Es uzskatu, ka intervēšana, saruna ar cilvēkiem ir tas mans pluss vai kas man tiešām patīk un aizrauj un šķiet interesanti. Un jo vairāk to dara, jo arī vairāk vairāk šķautnes atklājās intervijās, ko tu vari saskatīt, ieraudzīt un varbūt no cilvēkiem dabūt studijā ārā. Kaut ko mazliet vairāk nekā varbūt viņš ir atnācis uz studiju gribot pateikt. Es nezinu, tādu apzinātu paņēmienu, slepenu kodu vai kaut kas tāds noteikti nav, bet man šķiet, ka es parasti cilvēkus mazliet ar tādu labdabīgumu, mazliet vienkāršību atbruņoju. Nu, varbūt izliekos mazliet dumjāks nekā esmu, un tad viņiem ir vēlme paskaidrot, kas savukārt noderīgi klausītājiem, kurš varbūt nav iedziļinājies šajā tematā, un viņš saņem viņam skaidrāku atbildi. Stāsts no pašiem pirmsākumiem Latvijas radio, šeit sākā ekonomikas korespondents. Bija lieldienas, un es biju izdomājis, kaut kur nesen uzzinājis, ko nozīmē visi tie uz olām uzdrukātie kodi. Izstāstīsim to radio klausītājiem, lai viņi pirms krāsošanas var. Es to stāstu taisot, saprotu, ka man visu laiku ir svaigi dētas, stilistiski kaut kā vajadzētu pamainīt. Un, jā, pareja man arī kolēģi tur tādi jauni, nevēl tajā laikā to telpu, kurā es strādāju, sauc par bērnistabu. Un es viņam saku, Klau, nevar izdomāt, man vajadzētu kaut kādu sinonīmu svaigi dētām olām. Var teikt svaigi perētas? Jā, izklausās apmēram tas pats. Ok, es tālāk pamainu vietām svaigi dēts, vietām svaigi perētas, pats pat nenojaušot, ko es esmu izdarījis. Un no rīta es atnāku uz darbu, klausītāji zvana. Nu, kas tas tāds jums tur par uzbruģi augušu, kurš neatšķir, ka perēta ola vairs nemaz nav ēdama, un viņi jau ir vanskars un smird. Tas mūsu klausītājs ir ļoti zidošs, vērīgs, un ka būs arī ļoti liela atbildība pret viņiem jāizturas. Ka tādas muļķības ēterā pateiktas kaut kādā brīdī, cilvēki palīdzēs viņus novērst. Teiksim.